Сашка, дай нам попробовать, а? Дай, сейчас. Смотри, смотри. Только правый, Юрки, на правую руку сказал. Да, пойдем. Саша, дай Ai, tagad jāturās, ir te, ar visām tiem kājām Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.
acolo. Ja, nu te fi ca dar bija steber. Bet steberi neviens no mums šodien neuztaisīs. Es skatos šeit arī nevienam nav līdzi, jo kādu reizi Mārtiņa laikā katrā mājā karājās steberi uzzina. Nē. Tas ir, piemēram, viens burkans, divi sīpuni katrā pusītē, vai arī viens burkans, divi āvoliši katrā pusītē. Arī ir Thank you.
Yeah.
Bye.
Thank you.
Yeah.